notika, kad ļaužu pūlis pie viņas piedās, lai dzirdētu dievu vārdu, kad viņš stāvēdams Genesaretes ezera krastā, ieraudzīja divas laivas ezera malā, un zvejnieki no tām izkāpuši mazgāja tīklus. Iekāpus laivā, kas piederēja Sīmonim, viņš lūdza tam atirt laivu mazliet no krasta, apsēdies viņš no laivas mācīja ļaudis. Beidzis runāt, viņš teica Sīmonim airē uz dziļumu un izmet tīklu zvejai. Sīmanis atbildēja mācītāji, mēs visu nakti esam pūlējušies un nekā neesam noķēruši, bet es izmetīšu tīklus tavā vārdā. Tā izdarījuši, viņi noķēra milzumu daudz zivi, tā ka viņu tīkli saplīsa. Un tie māja saviem biedriem, kas bija otrā laivā, lai tie nāktu viņiem palīgā, tie atnāca un viņi piepildīja abas laivas tik pilnas, ka tās gandrīz grima. To redzēdam, Sīmanis Pēters nokrita Jēzus priekšā uz ceļiem un sacīja, kungs, ej prom no manis, jo es esmu grēcīgs cilvēks. Sīmanu un visas, kas bija ar viņu, bija pārņēmušas bailes lielā zivu loma dēļ, arī Jēkabu un Jāni Zebedēja dēls, kas bija Sīmaņa darba biedri. Jēzus sacīja Sīmanim nebīsties, no šī brīža tu būsi cilvēku zvejnieks. Izvilkuši laivas krastā, tie pameta visu un sekoja viņam.